Ceļi mūs ir vienojuši cauri laikā. Tie aizved mūs pie mīļajiem un tuvajiem, ļauj satikt senredzētus cilvēkus, iepazīt jaunas vietas un iespējas, kā arī atgriezties pie savām saknēm. Ceļi un transporta infrastruktūra Latvijā turpina attīstīties. Īpašu izaugsmi tā ir piedzīvojusi pēdējos 20 gados, kopš esam daļa no Eiropas Savienības. Raidījumu ciklā Izaugsmes ceļš mēs ielūkosimies, ko Latvija ir ieguvusi kā Eiropas Savienības dalībvalsts, lai mūsu pārvietošanās būtu ērtāka, drošāka un vidē draudzīgāka. Mūsu stāsts sākas Rīgas, Rīgas lidostā, kur atrodamies šodien. Garas rindas uz pasu vai vīzu kontroli. To noteikti atceras ik viens, kurš aktīvi ceļoja 2000. Gadu sākumā. Viens no galvenajiem iegūmiem, ko ir izjutis gandrīz ik viens lidostas Rīga apmeklētājs, ir mūsu iespēja bez vīzām ceļot uz vēl 26 Šengenas zonas dalībvalstīm. 22 no tām ir Eiropas Savienības dalības valstis, bet vēl Šengenas zonā ietilpst Īslande, Norvēģija, Šveice un Lihtenšteina. Tāpat mēs vairs neesam ierobežoti ceļojumam atvēlētajā laikā. Pateicoties Eiropas dalībvalsts statusam, ik viens Latvijas iedzīvotājs var ceļot uz jebkuru Šengenas zonas dalībvalsti bez ierobežojuma laikā no 3 līdz 6 mēnešiem, atkarībā no katras dalībvalsts atšķirīgajiem noteikumiem. Tas ļauj mums katram padziļināt, iepazīt un izzināt citu valstu kultūru un vēsturi. Bagāžas sagatavošana katram ceļojumam ir svarīgs brīdis, lai bez stresa dotos uz drošības pārbaudi. Atļautie un neatļautie priekšmeti, atšķirīgi nosacījumi rokas un reģistrētajai bagāžai. Rīgas lidostā ir ieguldīts ievērojams darbs, lai katru ceļojumu padarītu vēl drošāk. Ar Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalstu Rīgas lidostā ir uzstādītas jaunākās paaudzes sprāgstvielu atklāšanas iekārtas gan rokas, gan reģistrētajai bagāžai. Ieguvumi pārbauž efektivitāte un katra ceļojuma un lidojuma drošība. Papildus bonus: ja tava bagāža tiek pārbaudīta jaunajā iekārtā, tev vairs nav no somas jāizņem nec šķidrumi, nec elektroiekārtas. Līdz Rīgas jaunā termināļa uzbūvēšanai, jaunās sistēmas darbosies ātrās drošības pārbaudes līnijā, ģimenes līnijā un tranzīta zonā. Vai tava bagāža kādreiz ir aizkavējusies vai lidojums ticis atcelts? Pirms iestāšanās Eiropas Savienībā pasažieru tiesības šādā gadījumā bija atkarīgas no aviokompānijas, ar kuru pasažierus izvēlējās ceļot iekšējās politikas. Kopš iestāšanās Eiropas Savienībā visi pasažieri saņem palīdzību un kompensāciju atbilstoši Eiropas Savienības noteiktajiem regulējumiem. Respektīvi, ja ceļojums nenotiek kā plānots, visi pasažieri saņems palīdzību un konsultāciju neatkarīgi no biļetes cenas vai izvēlētā piegādātā. Tagad tu vari saņemt kompensāciju arī tad, ja tavs lidojums tiek anulēts, atcelts vai kavējis ilgāk nekā 3 stundas. Bet noskaidrosim, kā paši pasažieri jūtas par šīm pēdējo 20 gadu izmaiņām. Ja skatāmies tik tālā pagātnē, tā bija cita iekšējā izjūta, kad tas ir kaut kas tāds, kas ir sarežģīts, ilgi un rūpīgi plānojams, kas ir saistīts ar dažādām formalitātēm, ar kā likums ar pases nodošanu. Pēc tam tas ir pats ceļojums, kurā tevi no sākuma sagaida dažādas pārbaudes, sākot jau ar vīzām un beidzot ar ilgāku laiku, jebkurā procedūrā un formalitātē. Tā kā tā sajūta, ka tu vari vienkārši ar dažu podziņu palīdzību iegādāties savu biļeti. Un tā, protams, nebija pat nojaušana, ka tas varētu būt arī tā. Man šķiet, ka šodien lielākā atšķirība tā, ka ceļot ir tikpat viegli kā elpot. Tāpat kā iziet ārā, vai mēs vienojamies satikties parkā šeit Rīgā vai kādā citā pilsētā, tā ir kļuvusi par mūsu brīvības daļu. Un visu, kas mums ir apkārt, mēs ātri pieņemam, kā paši par sevi saprotam. Ar Eiropas Savienību fondu investīcijām īstenotie projekti lielākoties ir tehniski sarežģīti un specifiski, tāpēc paliek ikdienas ceļotājiem nepamanīt. Tomēr mēs pamēģināsim tos skaidrot, pastāstot par ieguvumiem no ieguldījumiem RIKS, Rīgas lidostas infrastruktūrā, drošībā un klimata neutralitātē. Infrastruktūra nosaka jebkuras lidostas piemērotību dažādu gaisa kuģu apkalpošanai. Ne tikai ēkas, skrejceļš, manevrēšanas ceļi, peroni un stāvvietas, bet arī elektroapgāde, ūdensapgāde un citi risinājumi. Pēdējo 10 gadu laikā Rīgas Rīgas lidosta ir kļuvusi par Baltijas reģiona galveno lidostu. Tāpēc tālredzīgi ieguldījumi infrastruktūrā ir viens no panākumu būtiskajiem faktoriem. Izmantojot Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansējumu, šajos gados esam ieguvuši skrejceļu, kas spēj uzņemt jebkura tipa gaisa kuģus, jā, arī vislielākos. Atjaunots arī kravu perons, kas īpaši piemērots kravas lidmašīnu apkalpošanai.
Būtiski pieminēt ugunsdzēsēju jaunā depo izbūvi lidostas teritorijā. Iepriekšējā depo ēkas bija fiziski nolietotas, tāpēc izbūvējot jauno depo, ir uzlabota lidlauka un pasažieru drošība, samazinot ugunsdzēsības komandas nokļūšanas laiku līdz nelēmas vietē. Savukārt 2023. Gadā tika atklāts jaunais izbūvētais heliports, jeb helikoptera nosēšanās laukums, kas, protams, primāri tiek izmantots medicīniskās palīdzības glābšanas dienestu, kā arī militāro un valstu valdību helikopteru uzņemšanai. Savukārt jauni manevrēšanas ceļi un uguņu sistēmas padara Rīgas lidostu par drošu un ērtu gaisa satiksmei, vienlaikus samazinot ietekmi uz vidi. Ietekme uz vidi. Saīsinot manevrēšanas ceļus, lidmašīnai ir nepieciešams mazāk laika un degvielas, lai dotos uz savu paredzēto stāvvietu vai nokļūtu uz skrējceļa. Arī šis darbs ir izdarīts par Eiropas Savienības fondu līdzekļiem, izbūvējot jaunu ātrās nobraukšanas ceļu vairāk nekā 12 000 kvadrātmetru platībā. Modernizētie manevrēšanas ceļi samazina atmosfērā nonākošo siltumnīcu gāzu apjomu par 700 tonnām gadā. Vienkāršāk izsakoties, tas ir tikpat daudz, cik 700 lidojumi no Parīzes uz Ņujorku. Mazāk patērētas aviācijas degvielas, mazāk kaitīgo izmešu un labāk videi, jo ilgtspēja un virzība uz klimata neutralitāti ir viens no Rīgas lidostas stratēģijas stūrakmeņiem. Bet ko vēl Rīgas lidosta ir paveikusi, lai mazinātu savu ekoloģisko pēdu? Lūk, vēl viens piemērs. Rīgas lidostā ir izbūvēti divi gaisa kuģu pret apledošanas apstrādes laukumi, jauna drenāžas un meliorācijas sistēma, kas ik gadu novērš aptuveni 300 000 litru pret apledošanas apstrādes reaģentu nonākšanu notekūdeņos. Būtiski, ka piesārņojuma koncentrācija Rīgas lidostas notekūdeņu sastāvā ir samazinājusies par 25%. Kopš 2010. Gada ir izbūvēti jauni un rekonstruēti jau esošie lidlauka segumi, samazinot bojājumu iespējamību gaisa kuģiem un atvieglojot to pārvietošanos. Tāpat, pateicoties jaunajai skrējceļa uguņu sistēmai un manevrēšanas ceļu ass uguņiem, lidmašīnas var pacelties sliktas redzamības apstākļos, ievērojami samazinot laikapstākļu dēļ novirzīto vai atcelto reisu skaitu. Rīgas lidostai ir grandiozi nākotnes plāni un mērķis kļūt par nākotnes Ziemeļeiropas pilsētu vides un ceļošanas centru. Par pašpietiekumu galamērķi, uz kuru mēs dodamies ne tikai, lai lidotu, bet lai attīstītu biznesu, atpūstos vai vienkārši labi pavadītu laiku. Latvijas dalība Eiropas Savienībā ir devusi jaunas attīstības un izaugsmes iespējas. Rīgas ir dinamiska lidosta ar lieliem nākotnes plāniem. Kļūt par Ziemeļeiropas ceļošanas centru, veidot tik vienam draudzīgu vidi, kur satiekas draugi, tuvinieki un biznesa partneri. Tam visam vajag vietu un jau pavisam drīz divi lielākie attīstības projekti veidos Rīgas lidostu par pašpietiekamu galamērķi un iedvesmas avotu jauniem ceļojumiem, jaunām draudzībām un jaunām uzņēmējdarbības idejām. Jaunās termināļa ēkas būvniecība sāksies jau 2024. Gada nogalē. Plaša un moderna pasažieru reģistrācijas zāle, drošības un robežu kontroles zona, veikali un kafejnīcas, bagāžas apstrādes komplekss, jauni piebraucamie ceļi un daudzstāvu autostāvvieta, kā arī savienojums ar Rail Baltica vilcienu staciju. Tas viss tiks būvēts, izvēloties videi draudzīgus un ilgtspējīgus risinājumus gan izmantotajiem materiāliem, gan tālākai uzturēšanai. Otrs lielais attīstības projekts būs Rīgas Airport City. Jauna tipa pilsēta Rīgas lidostas pieguļošajā teritorijā 24 hektāru platībā. Viesnīcas un biroju telpas, konferenču zāles, vieta, kur iepirkties, atpūsties un vienkārši labi pavadīt laiku. Pilsēta, kurā viss, kas tev ikdienā nepieciešams, ir rokas stiepiena attālumā. Eiropas Savienības fonda finansējums ir devis nozīmīgu ieguldījumu lidostas tālākai attīstībai. Jaunais pasažieru termināls uzlabos ceļošanas pieredzi ikvienam pasažierim, tai skaitā ģimenēm ar maziem bērniem un cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, radot ērtākus darba apstākļus arī darbiniekiem. Raugoties ceļotāja acīm, Latvijas 20 gadu Eiropas Savienībā mums ir devuši iespēju ceļot brīvi, droši un vidē draudzīgā. Protams, nenovērtējams ir Eiropas Savienības fondu investīciju pienesums Latvijas transporta infrastruktūras attīstībā. Tādējādi stiprinot Latvijas konkurētspēju un veicinot valsts ekonomisko attīstību. Un kā redzējām šodien, lidosta vēl piedzīvos jaunas un aizraujošas pārmaiņas.